Dažkārt aizslēdzot skolu, mēs aizslēdzam arī pagastu. Un ja regulāri būs kādam vecākam jāved bērni, vecāki var arī nogurt no tā visa un pateikt, es eju prom no šī lauka reģiona, es pārcelšos uz pilsētu, jo tad man ar bērniem būs daudz vienkāršāk. Tas jau tad ir arī drošības jautājums. Lai mēs, piemēram, Latgali, austrumu pierobežu neatstātu bez mazajām skolām. Jā, tas var būt dārgi. Bet par drošību ir jāmaksā. Bet, ja mēs to nedarīsim, tas mums ļoti dārgi var atmaksāties. Gan reģionālās politikas ziņā, gan izglītības ziņā un arī, protams, drošības ziņā. Jo es nekādi nevaru apgalvot, ka mazajās skolās vienmēr būtu sliktāka izglītība kā lielajās. Dažkārt ir tieši otrādi, ja ir talantīgs, labs skolotājs, viņš mazajā klasītē runājot ar bērnu varam iemācīt viņam daudz vairāk nekā lielajā klasē, kur ir 30-35 skolēni.